Pēc darba piekdienā savācam mantas un dodamies uz abavas sākumu. Šoreiz upi sāksim no paša pirmā metra. Iepriekšējā naktī bija vētra un visdien bija spēcīgs vējš, kas par laimi uz vakari pavisam norimis. Ēnavas purvā 1 km augšpus Lestenes Jaunpils ceļa apmetamies pašā abavas sākumā. Abava ir viena no 17 upēm Latvijā, kas pārsniedz 100 km garumu. Un tiek uzskatīts par Kurzemes skaistāko upi, varbūt vienīgi Irbi var sacensties ar abavu popularitātes ziņā iekš Kurzemes. Toties mums šī ir pirmā reize Kurzemē ar laivām, tāpēc vēl jo interesantāk. Ir 3. aprīlis un ir kārtējais pavasars, ka mēs mēģinām nobraukt kādu upi no sākuma līdz galam. Šoreiz kārts krita uz Kurzemes pusi. Loģiski, ja tas Kurzemē, tad tev ir jābrauc abavu. Trijās dienās mēģināsim nobraukt 136 km, vai izdosies, tas, protams, atkal nav zināms. Mēs esam kilometru vēl augšpus Lestenes Jaunpils ceļa un atvilkām laivas, principā, jo tāds grāvs ļoti sekls un laivas vienkārši... Salīdzinoši liels traumas grāvim. Nu, un tagad vienkārši mēs esam atbraukuši piekdienas vakarā pēc darba dienas. Mēs paliekam pa nakti un rīt ar gaismu maucam, vējāši maucam. Tā kā mēs esam principā nosusinātā purvā un viss ir te ar kūdru, tad mums nācās uztaisīt no akmeņiem kārtīgu. Mēs viņu saucam pa savu pavārdu un tā, lai nekas neaiziet zemē, lai nekur nekas nesāk gruzdēt. Labrīt, labrīt. Ir pus6 no rīta. Esam piecēlušies, sakurināšu ugunskuru. Mēģināsim trāpīt uz 7 laivās. Nav ko daudz stāstīt. Būs gaismu, sāksim braukt. Mēs tam mēģināsim novākties. Šodienas superplāns ir nobraukt tūpi pie 50 km un apmesties Kandavas apkaimē. Mazliet avantūrisks plāns, bet mums īsti nav citu variantu, jo apmešanās iespējas šajā posmā ir ļoti limitēts, lai neteikt vairāk. Ja grib nometni mežā, tad vai nu 20 km vai 50, pa vidu tikai pļavas. Šķiet, šis ir pirmais rīts no visiem laivu braucieniem, kad Edgars ir sapakojies ātrāk par mani. Tas mani mazliet samulsina un reizē arī iepriecina. Naktī bija mīnus grādi, kas mums ir sagādājuši lielu problēmu, un tā nebija gulēšana. Ir bez 27. Esam visu tā kā vairāk vai mazāk novākuši. Sākam nest mantas. Problēma laikam ir tā, ka pa nakti ir baigi pakrities līmenis. Grāvītis nozīmē, ka ja vakar viņš bija augstāks, un mums bija cerība, ka mēs varēsim no turienes, kur mēs atnācām no Jaunpils Lestenes ceļa, ka mēs varēsim līdz turienē aizbraukt. Tad tagad būs laikam, ka jāiesien laivas tropē un jāvelk. Šo ugunskuru vietu mēs atstājam kā mantojumu. Ja kāds tiešām grib sākt no paša abavas sākuma, tad lūdzu, servises ir. Nu tālāk, lai tā būtu uzskatāmāk, vakar ūdens bija līdz šejienai. Tie kaut kā 20 cm ūdens ir nokrities šodien. Edgars mēģināja palaivot mazliet. Aptuveni 15 metrus palaivoja un saprast, ka nav jēga. Ir aptuveni 500 metri veikt. Mēs kā 20 minūtes viņš vilkākās laika. Galvenais, ka tie krasti arī nav staigājami visi. Visu laiku kājas grimz tiekšā. Kārtīgs sportiņš. Mēs tomēr pavisam lēnām mierīgi mēģināsim grāvi kaut kā papludināties. Mums šodien ļoti daudz jānobrauc. Reitājiem būtu labi, ja tas 50 km nobraukt. Bet, ja šāds ir sākums, aizmirst. Nesanāks. Ir pilnīgā tūtā. Ne te var pavilkt laivi, ne te var paērēt. Esam aptuveni 50 metrus no tilta. Es ievēlos iekšā. Labi, ka ir hidrotēps. Noskalosies un maukst tālāk.
Piesalas ir tik daudz, lai no grāvja malām ūdens nenonāktu grāvī un tik maz, lai grāvja kūdrēnās malas nebūtu staigājums. Divi zaķi ar vienu šārienu piedzīvojam labā. Pēc pirmā kilometra esam jau krietni izbisījušies. Ar cerību raugamies uz iespējām laivot pēc Lestenes Jaunpils ceļa. Vakar vēl izskatījās cerīgi. Mēs esam dimbā. Te ir aptuveni 10 līdz 5 cm dziļš. Mums šī jau 50 km. Jānodās šodien. Mums baigi vajag tos 20 cm, kas ir pazuduši pa nakti. Ja ne, mēs esam tūtā. Pirmais kilometrs ir veikts. Sliktā ziņa, ka tā ir tikai aptuveni 1/50 daļa no šodienas plānotā. Palika mazliet labāk, vismaz kaut cik lēnām, bet var pakustēties priekšu. Tāpat airēšana nenotiek ūdenī, bet vien atspiežoties pret grunti vai pret krastiem. Pirmā vieta, kur gultnē parādās grants un akmeņi, šķiet esam glābti, purvi palikušais muguras, uz priekšu vajadzētu palikt tikai labāk. Beidzot sāk parādīties kaut kas līdzīgs airēšanai. Nevarētu teikt, ka ļoti labi iet, bet... Bet vismaz, vismaz. Nākošā daļa. Iebraucam bišķi tā kā vairāk mežiņā. Cerams, ka pārāk te neaizķersimies. Atradām ragu. Jāņem ir, bet iegrims dūņās, ne? Uzmanīgi. Jē. Ir jau gandrīz 9 no rīta. Tas nozīmē, ka mēs zupas esam 2 stundas. Mēs vēl neesam nobraukuši 5 km. Abavi turpina mūs priecēt. Krituši koku nav ļoti daudz, esam bijuši vietās, kur to ir daudz vairāk, taču šodienas uzliktais limits un pirmo 2 km pievarēšana prasījis negaidīt daudz enerģijas un laiku, tāpēc katrs koks mums ir kā vilciena stopkrāna noraušana. Esam nonākuši pie Lestenes Palans ezera ietekas. Kādreiz laikam uzskatīja, ka abau no kaut kur no šejienas sākās, bet tad, kad ulmeņa laikmet sāka visu meliorēt, dabau pārcēlās 5 km augstāk. Turpinam cīņu ar abau. Pagaidām liekas, ka tas spožais plāns 50 km. Mums jānoliek malā. Mēžu posmas mums diezgan labi nostrādina. Uz kaut 5 km par šitādi te ir jābrauc. Un tad būs brīvāks. Tad cerams arī viss paliks vienā. Pagaidām mēs cīnījies. Lai iet priekšu. Mūsu sapnis ir piepildījies. Vienkārši var airēt, nekas nav priekšā. Wow! Apskaties! Galvenais kupa it kā ir palikusi platāk, šķēršļi praktiski vairs nav. Bet viņi tik seka, viņi principā ir 30 cm dziļi. Līdz ar to laiva neiet uz priekšu. 10 km aiz muguras. Pilnīgi noteikti uz priekšu paliks tikai vieglāk, jo abava no šīs vietas līdz pat gandrīz Kandavai pārtaps par galvenokārt pļavu upi. Esam nobraukuši 10 km. Mēs 3,5 stundas braucām pirmos 10 km. Man bija kaut kā cerība, ka tas viss vieglāk nāks.
Esam nobraukuši 13 km. Un tas mums prasīja gandrīz 4 stundas, jā. Kaut kādi mazliet straumīgi parādījās. Bet nu tādi, kas īpaši, bet vismaz. Nebijām gaidījuši, ka šajā posmā upē būs tik labi straumi. Kā izrādīsies vēlāk, tā turpināsies gandrīz 15 km, kas mums var atgriezt cerības uz šodienas plāna veiksmīgi izpildes. Nāpju tilts. Esam nobraukuši 16 km. Tagad jau bišķiņ, ka tas ātrums pieaugas. Šajā posmā uz Abavas ir tilti tik pēc dažiem kilometriem, kas ļauj, ja vien līdzi saraksts ar tiltiem, viegli orientēties un noteikt savu pārvietošanās ātrumu, kā arī reiķināt atlikušo ceļu un laiku, kas pie lielām kilometrāžām ir ļoti būtiski. Ir labs tilts. Esam nobraukuši 18,5 km. Pagaidām foršas, lūkam, te ir kaut kāda straumīte. Nav teiksim tā, ka liela, bet viņš mums ir. Tuvojamies Sātu Hesam. To jau redzēt līdz straumas. Sātu Hes. Vienīgais Hes uz Abavas un paldies Dievam, ka tā. Te gan jāpiebilst, ka 70% Abavas ir tēlain izskauties viens liels Hes. Bet šis savus 3 km retās Abavas straumas ir nozadzis. Nu, lūk. Sātu Hes. 22 km uz mums. Šis ir vienīgais Hes uz Abavas. Tā kā. Nekas tāds mums vairs nedraud. Paldies Dievam. Esam pie Sātu tilta. Vajag labie līkumi. Tas nozīmē, ka būsim nobraukuši 20. Nekam drīz laikam 24. Lūk arī slavenais tilts uz nekurieni. Tilts uz nekurien. Īsais stāsts. Celts pirmās Latvijas laikā bija paredzēts kā posma tukums kuldīgi dzelzceļa tilts, vietējie projektēšanas laikā protestējuši par tā būvniecību, kukuļojuši ierēģiņus, lai to tais kaimiņas zemēs, bet viss paveic otrais pasaules karš. Dzelzceļa nepabeidz. Tā nu šis monstrs ir kļūst par kultūru vēsturisku mantojumu. Paēdām. Pusdienas. Ļoti ātri. Būdamies tālāk. Līdz tam plānam un maksimums mums vēl ir šodien jānobrauc vēl 24 km. Ir bišķi, man liekas, pār diviem vai divi kaut kādi pulkstens. Nu, 50-50. Labas traumas pēc tilta. Vēl joprojām pēc tilta nekur, ja ne. Ļoti labas traumas ir pat kaut kāds kaut kas līdzīgs straujtecēm te ir. Kišu tilts. Tur ir kas ir nobraukuši 27,3 km. Līdz tam mūsu ideālam plānam ir 21 km palicis. Krusa, ne? Mūsu cerība sasniegt Kandavu ir atzimusi. Rēķinam, ka ja pietiks spēks un negadīsies kāds nepatīkams pārsteigums, ap 7:00 vakarā varētu paspēt tur nokļūt. Tikai strauma ir apstājusies. Jaunsāks tilts. Mēs esam nobraukuši 31,3 km. Nu, principā tā arī ir, kad kaut kilometrs mums ir tīr, tā strauma kā apstājās.
sācies tāds diezgan paliels precējs. Abavu rītīgi papļāvām, tagad sāk tecēt. Traumas nav nekādas. Laiks prāti mainās ik pēc 5 minūtēm. Saule. Sniems. Ir vēžti, nav vēžti. Sarmaļu tilts. Mēs esam nobraukuši 37,5 km. Šeit pēdējais posms bija, nu viņš nebija labs. Uz laivām esam jau 10. Stundu. Būsim tūlīt nobraukuši kaut kādus vairāk kā 40 km. Jāsaka godīgi, vajag melot, ja teikt, ka nav bez. Tuvojoties pūrei, ainava paliek reliefaina, un tas ir tas, kas sagādā vēl mazliet prieku. Kaut gan no upes to var ieraudzīt tikai retums. Pūrē gāja tiltiņš. Neizskatās, ka viņš būtu baigi drošais. Pūres tilts. Mēs esam nobraukuši šodien 41,5 km. Jā, mums vēl 6,5 ir līdz nometnē. Mums ir nobraukuši 44 km. Paliek arī grūtāk un grūtāk. Traumas vispār vairs nav nekādas. Tā vien gribas izkāpt bistro laipas, apsēsties, dzert alu un atpūsties. Dēļ dienas iekavētā sākuma to, diemžēl, nevaram atļauties, lai kā arī gribētos. Bet ir arī labas ziņas. Šeit upē sāk parādīties strauma, tā kā vajadzētu palikt vieglāk. Nu tik paskat. Te ir 10 metru straujtec. Kaut kas neredzēts. Es jau biju apnicis cerību šodien kaut kur tādu redzēt. Varētu būt, ka kaut kāds kilometrs varbūt mazāk. Es paliku dažas simti metri. Kāds ir šī tāds tepūtiens tepūtiens? Vīgāši. Mēs airējam apvien. Varam uzairēt kā 2 līdz 3 km stundā. Pārējos tieši vīgāši stuļu apakaļ. Nu, tā tie noteikumi ir tādi. Te ietek līgumu piekšā. Un ir tā, ka mums tagad nākošajos 800 metros ir jāatrod kreisajā krastā kaut kur nometnes vieta. Ja ne, pēc tam jau mežs beidzās un sākās Kandava, un pēc tam nākošo kaut kādu sakarīgu vietu varēs atrast tikai pēc kaut kādiem 8 km. Iesim, skatīsim, mēs meklēsim kaut kādu vietu. Atradām nometnes vietu. Nu, tāpat ideālākā, bet tomēr ir. Esam galā, esam burtiski kaut kādas 2-3 km no Kandavas. Mums jau te nāca vietēja prasīja, vai mums visi ir kārtībā, ka mēs esam nometušies. Mums vēl malku piedāvā. Jā, tā kā. Bet, nu, nē, viss ir normāli. Bests ir drūmākais. Tas nu gan ir fakts. Es godīgi sakot, tā, kad mēs nobraucām tos pirmos 10 km, cik tur bija neesos 3 vai 3,5 stundās, es domāju, šodienas maksimums, ko mēs varēsim, tas būs 30, varbūt 40. Bējās mēs tur izspiedām ārā tos 48 km, kas ir baigi labi. Bet nesam izdarījuši. Tas nozīmē, ka mums jau paliek cerīgāk pabeigt to abau 3 dienās. Redzēs, kā mēs jutīsimies, ka mēs rīt piecelsimies. Varbūt mēs nevarēsim laivās iekāpt vairāk. Ko mēs apņemamies? Cik mēs rītdien nobrauksim? Tos pašas 50? Vajadzētu, jā, mēģināt. Mēģināsim 50. Tas būtu, es to pateikšu, līdz rendai. Līdz rendai mums jātiek, ja mēs gribam kaut ko tādu. Redzēsim, mēģināsim. Nē, viss ķermenis šodien bišķi tādās lupatās ir. Nu, es saku, tas izmāpēs gandrīz tas pirmais, pusotras vai 2 km tā iedeva iekšā, kad man likās, es tā kā 20 noērējis. Jā. Bet godīgi sakot, no tā sākuma var braukt, ja ir labs ūdens līmenis. Tad ir forši, man liekas, tad tur būtu viss okei. Jā, tad tur Nu, baigā šodien tāda baigā pļāva upa. Nu,
rītdien jau tur sāks pa mežiem vandīties. Labi, viss, mums nav vairāk laika, atā. Labrīt, labrīt, labrīt. Otrā diena, 5. aprīlis, vai ne? 5. aprīlis, esam pamodušies ar kaut kad 20 pāri 6 vai pus 7. Neko gulējām pilnīgi, tā kā vispār neķērām neko, kas apkārt notiek. Un, uz upes ir migla, tad būs foršs rīts. Laivošanā vēja vispār nav, tas priecē pagaidām. Ir tāds diezgan labs stīvums un viss smalas sāp, un, bet cerams, ka iekustēsimies un būs jau labāk. Šīs dienas nosacīta vēlais rīts ir skaidrojums ar to, ka mums nepieciešama iegriešanās veikalā. Tāpēc aprēķinam tā, lai Kandavā būtu ne ātrāk kā 8:00 no rīta, kad varas vaļā veikala. Arī pēc vakardienas lieka gulēšanas stunda nenāca par ļaunu, naktī termometra stabiņš noslīdēja zem nulles, bet mēs to nejutām. Toties diena solās būt laba un silta, tāpēc plānojam baigi nesatuntulēties, lai arī rīts vēl ir ļoti dzestrs. Šīs dienas plāns ir nobraukt tuvu pie 50 km. Šodienas maršruts ved caur Kurzemes, Šveici, jeb Abavas Senlei. Lai gan dabas parks ir līdz pašai Ventai, pats Senlei kā tāda beidzas nedaudz pirms Rendas. Pa ceļam sāpīla Abavas Rumba, Māris Kambar. Pēc Māris Kambara sasniegšanas meklēsim nometnes vietu nesasniedzot Rendu. Būs 28. Esam uz upes. Pēc 3 km mums būs Kandavas tilts. Tur Edgars aizies ātri uz veikalu, tur šis lietas jānotākas pietrūkst. Un tā, naktī bija kaut kādi minus 2 grādi, tur ir no rīta tāds ļoti dzestrs, bet izskatās, ka diena būs laba. Baigi skaists līdz. Ir vērts celties agri no rītiem, lai ķertu braukšanu pa šādu upi, tādu mierīgu un miglas klātu. Tulīt būs saule virs kokiem, tad arī siltums būs. Cenšamies izbaudīt kluso rītu, ko mazliet pabojā tūmā esošās šosejas tūms. Bet tolīdz sāk straujticīts pirms Kandava šie trokšņi ups radītā trokšņa aizsegā pazūd. No Abavu mūs pagaidām lutin. Kandavas tilts. Būsim nobraukuši šodien jau 3 km. Baigi labais laiks ārā. Mūtas skaisti. Gudīgi sekot, šis laikam ir tāds baigi retais, bet labs piemērs. Pašvaldība normāli izdomājas, kā var piekļūt pie upes. Tu normāli apsies. Apstājies, atnes laivu, viss kārtībā. Kaut vairāk, vairāk vietās tā būtu. Visos Abavas ceļvežos atradīsiet rakstītu, ka pa upi no Kandavas attālināšanās norit ļoti lēni. Jo upi met neskaitāms 180 grādu līkumus un tā tas turpinās kādas 5 km, līdz Abava ieslīd mežos. Sāk beidzot Abavu izskatīties, tas tiešām skaistas upes. Tā, mēs esam Abavas Senlejā iekšā tikuši. Te principā arī straumi nomierinājusies. Kaut kāds 3 km pirms un pēc Kandavas, tur tā straumi ir tāda normāla ir upē. Es zinu, ka tāds pavisam mierīgs paliek. Zvejnieku tilts. Tas nozīmē, ka būsim kaut kādus 12 gandrīz kilometrus nobraukuši. 11 tā pusmē liekas senē. Nu, un nākošais tad mēs pie Velnalu iesim. Velnalas grava. Tad piestāsim tur izstaigāsimies. Edgaram šodien smagas rokas, un cerība, ka iekustoties tās atlaidīs, laikam nestrādās. Aiz muguras gandrīz 15 km un Edgars uz upes joprojām mazliet negara stāvoklī. Bet Abavu sāk piedāvāt arvien aineviskākus skatus. Tas mazliet mazina domas pa sāpošajām rokām. Mēs tuvojamies 15 km atzīmē, kur būs iespēja mazliet izlocīt kājas. Abavas kreisajā krastā Velnala ar grabu. 15 km aiz muguras. Iesim apskatīt alu un, ja būs iespēja, tad mēģināsim tajā arī ielīst. Apstājāmies Abavas
krastā. Aiziesim tur Velnā laukšā. Paskatīsimies, varbūt arī uz Velnakmeni aiziesim. Kaut kur meklēsim. Neesam nekad bijuši, bet es nezinu, bet ieskatīsies. Davai! Edgars Lienalā. Tā. Esam Velnalā. Nu tāda viņa te ir. Ielīst iekšā, vai? Nav tik traki tas, ka vienīgi uz vēderi jālien. Un tur tāds bišķi dubļēns. Nu tā ir ok. Nu tā bijām, apskatījām visu. Tagad brauksim tālāk. Patiesībā mēs esam nobraukuši šodien trešdaļu no šodienas paredzētā. Tā kā nav mums tik slikti, normāli. Man liekas, bija pāri kaut kādiem 11 tuvojās. Tā kā ir ok. Uzreizējs Velnals, labas krācītas. Tā arī bija, ka abavā 300 metrus ūdens. Paskrēja bija krācīta. Jā, viņš varētu nopratīt krācīt. Un viss. Jābāvāk labi stājās. Kādu uztaisīt foršu laipiņu uz salu, lai tik. Vispār Abavas krastos it kā var redzēt it kā daudzas nometnes vietas, bet vispār nav nekādas norādes. Tas ir privāts vai kas ir. Tā ir kaut kāda oficiāla apmetnes vieta. Tilts pie pulcēm. It kā nekas īpašs, bet šis tilts nozīmē to, ka mēs Abavu esam pusē. Baigais veidojums uztaisīts. Amulus ietek. Viņš ir iegāzies. Imula ietek. Pēc ilgiem laikiem pirmais tāds posms, kur atkal ir kaut kāds trauma, labs trauma. Pusdienu pauze. Esam nobraukuši gandrīz pusi no šodienas paredzētā, tāpēc pelnīt pusdienu pauze. Es jūtos ļoti labi, man šie kilometri paskrēja ļoti viegli un ātri, bet Edgars vēl joprojām nav ticis galā ar smago roku problēmu. Garas stāvokli neuzlabo arī tas, ka pie Sabiles upa apstāsies uz vairākiem kilometriem. Bet līdz tam vēl jātiek. Es ir ležu tālāk. Braucam garām Zviedru cepurei. Zviedru cepuru nozīmē to, ka pēc dažiem līkumiem būs Sabile, Latvijas vīnu un sidru galvaspilsēta. Abavā visu laiku mījās straujāka posmiņa, tad pēc tam rutīgs dīķis ir. Bet skatījā apkārt baigi labie visu tā Abavas ielaika. Sabile pilsēta, kas lieliski izmanto Abavas un senlais klātbūtni savu tēlu un ekonomikas būvēšanai. Sabilē ir savs šarms un portrets sākot ar lielo romu tautības pārstāvniecību vīniem, sidriem, zviedru cepuri, pašu pilsētu vīnogu laukiem, kā arī dabas objektiem un pašu Abavu ieskaitot. Bet mēs šoreiz šeit nepiestāsim, bet apskatīsim to no upes. Vispār Abavas krastos vajag daudz, salīdzinot daudz atkritumu. Mums pie citām upēm, kuras esmu braucis, man liekas, daudz neesmu redzējis. Tās rumbas un rītīgi jau no Sabiles pilnīgi dīgas, vispār nav trauma. Vajag kāpast. Strauji tuvojamies Abavas rumbai. Rumbas apmeklētā ieraugot mūs tuvojamies steidz uz rumbu skatīties mūsu piedzīvojums. Esam nobraukuši 31 km un sasnieguši Abavas bīstamāko vietu laivotājiem. Lieki piebilst, ka izlūkojām rumbu pirms tajā metāmies iekšā, kā nekā pirmā reize.
Pēc izlūkošanas nospļaujos un saku, braukšu pirmais. Uz manu performansu sanākuši skatīties pulciņš interesanti. Viss veiksmīgi saņem krastā esošā skatītāja aplausu. Pū, tas ir izdarīts un neesmu atrakties bezsvaru stāvoklī. Mana pirmā doma. Nu tā, sākas. Gan jau Edgars kaut kā izķeprosies, bet tagad tikai jānoķer laivu. Bet kas tev deva? Turpat! No, Edgar, kā bija? Labi. Labi, ka maises noņēmām. Mēs savādāk gan domājam, tā gan būtu auto. Nē, mēs noņēmām lielos maises aizmugrē nost, lai tur tajā mucā tur mūs kaut ko nepagruzītu. Bet tā bija forši. Edgars bija tuvāk ritienam kā es. Bet nu, ir ok. Forši. Galvenais, ka neizpeldējāmies. Tēt močīsim tālāk. Esam nobraukuši 33 km šodien. Ir pustrīs. Pa dienu. Tagad tik jākašās priekšu. Pēc abavas rumpas esam atdzīvojušies. Nogurums, kas bija pirms tam pēkšņi pazudis, upēs traumu kādu laiku ir laba. Labā garastāvoklī turpinam ceļu. Arī Edgars atzīst, ka rumpas piedzīvojums mazliet viņu sapurinājis un smagās rokas ir mazliet atguvuši savu dzīvību. Ik pa laikam apaldus palutin ar rācītēm. Pēc abavas rumbas vienkārši pilns un atšķirniek no abās malās. Labi ir arī sveidīgi. Vispār baigi labā abava palikusi pēc abavas rumbas. Interesanti braukta. Gan aina kaut kādā parādās. Gan arī tās prācītas pa laikam ir paši. Veģi tilts. Esam nobraukuši gan drīz 39 km. Ir pusē 4 vakarā. Mums īstenībā ļoti normāla lieta, mēs to savu to plānu, man liekas, izpildīsim. Gārvalk ūdens kritums. Kāds, ne tā liels, nu? Bišķi mazāks par mani. Droši vien, bet tā kā sniegi kūs, droši vien ritīgs puka. Esam stundas braucienu attālumā no Māras kambariem. Principā droši vien ir tā, ka mēs apmeklēsim tos Māras kambars, aiziesim, paskatīsimies. Un pēc tam mēs varētu sākt lēnām meklēt nometni. Esam uz alām. Mums kaut kādā Māras kambara un tur vēl kaut kāda laupītāja jau vai kaut kas tāds. Esam nobraukuši dienas limitu, 45 km. Dosimies apskatīt Māras kambars, ko zin ļoti daudz, taču retais zin, ka nogāzes pakājā ir vēl viens interesants objekts – laupītāja jau, kas laivotājiem var nodarīt arī kā ūdens ņemšanas vieta. Māras jeb laupītāja jau. No ops viņu vispār nevar redzēt. Tur pašā uz garā mieri. Tur jāskatās navigācijā. Tur vēl bišķi iet dziļumā, bet tas arī viss. Kā trafiņāk nav. Ne, bet forši normāli. Forši vieti. Kādreiz tai bijusi vecs tak uz šajien. Tad laidīsim uz Māras kambariem. Māras kambari ir trīs nevisai dziļas plaisveja dalis, kas izveidojušās smilšakmenes kraujā. Pietuvoties un ielīst talās nav atļauts, tāpēc mūsu interesi par šo objektu noplauk diezgan ātri. Nu, pulkstens ir kaut kādi 5. Man ir kaut kādi, bet ir jau 10 pār 5. Bijām pie Māras kambariem tagad. Nu, principā tagad tā. Es domāju, līdz pašai rendai mēs nebrauksim. Mēs mēģināsim atrast kaut kur nometnes vietu pirms rendas.
Esmu atpakaļ pie laivām. No šīs vietas mēs sāksim meklēt mūsu nometnes vietu. Pārāk pietuvoties rendai mēs nedrīkstam, jo tur samazinās iespējas uz nometnes vietas ierīkošanu. Mums ir 4 km, lai atrastu nometnes vietu. Noskatām potenciālu vietu kartēs pie viena labā krasta ieteks un brauksim lūkot to dabā. Mums šķiet, ka mēs atradām navigācijā vietu, kur palikt. Pie viens mazas upītes. Tas varētu būt kaut kāds, nezinu, 2 km attālumā. Lūk, tajā līkumā arī būs mums nometni. Viss, šodien laikam beidzam. Iesim traukšā taisi. Sākumā bija paredzēts, ka mēs tur taisīsim. Bet, nē, es ar kameru nāku. Izrādās, ka tur, kur mēs gribējām uzcelt nometnes vietu, nebijām pamanījuši, ka tur viens galvs ir. Egle var uzgāzties, kas būs nogāzusies. Paiešu tālāk gar krastu. Paskatīsimies, varbūt, ka izdosies citur atrast. Mums tu bišķi neiet ar nometnes vietas atrašanu. Jo tur tālāk ir kā laba vieta bija. Bet tas ir privāti īpašums. Tur, kur mēs bijām. Nē, kaut ko jau vārdu vienmēr var atrast. Tad, kamēr sēja apakaļ Edgars, aizbrauks pāri upei. Paskatīsies, kas otrā pusē. Bejās tomēr taisīsim. Edgars ir pretējā krastā. Tad tur augšā taisīsim nometni. Esam galā. Atstāsim laivas te. Krupītu tek. Labs skats. No šajienas. Esam ļoti priecīgi par savu nometnes vietu. Uzceļam nometni tikai dažus metrus no kraujas malas, tā lai varētu lūkot abavu sēžot pie ugunskura. Izmazgājam laivas, lai līdz rītam tās paspēja nožūt vēl tikai vakariņas un tad var likties uz auss. Mēs šodien nobraucām aptuveni 50 km. Tam būšu mājās noprecizējuši precīzi, cik. Bet bija okay. Tas sākums īstenībā bija tāds, tur ap to sabili baigi tāds, man liekas, neforši ir. Tur pirmkārt tur atkritumi daudz bija krastos, salīdzinoši daudz un pilnīgs dīds. Un turpēc tās, godīgi sekot, ja man, piemēram, prasītu, tāds parests laivotājs, no kurienes sākt braucienu, es teiktu, no abavas Rumbas. Brauciet. Tur tā abava kaut kā paliek tāda skaistāk. Kaut kā nevar teikt arī iepriekš. No Kandavas, jā. No Kandavas tā upa riktīgs. Palika pēc upas un riktīgi baudām bija. Jā. Bet tā arī tas populārākais maršruts arī ir Kandava tur un Kandava tur un rēni. Bet, ir okei, ir kaut kāds strautecītis, kaut kāds krācītis, cik pa brīdim tur, protams, kad lielāko ties ir dīķis, ir jāērē. Ir diezgan daudz jāērē visu laiku. Bet es saprotu, es nekad braucis pabau, godīgi sakot. Tāpēc man tā ir tā kā pašam tāda atklāšana. Un skatīsimies, it kā runā, ka tas beigu posms no Rendas līdz Ventai esot tāds nosacīts straujāks. Nu, skatīsimies, kas tur būs. Es šodien jūtos ļoti labi. Edgaram kaut kā šodien... Jūtu vakardienas stibīšanas viši. Bet ir okei. Bet būs, mums rītdien paliek aptuveni tūp pie 40 km jānobrauc. Un tad mēs pārbrauksim uz Usmas ezeru, lai otru maršrutu brauktu. Bet tas ir cits stāsts, cita filma, un tas tā, tas starp mums kaut kā tā. Viss, nav ko te daudz ļurināt, vai ne? Tieši tā. Tiekamies rīt. Trešo nakti pēc kārtas, tā kā vēzi ir bišķi mīnusiņā. Bet gulēt nebija augsti. Tas grūtākais ir no rīta izkāpt ārā no tā guļamais. Pēc tam jau aiziet normāli. Tā. Pēdējā trešā diena uz abavas.
Pēc nostāstiem vislabākais posms uz upes, gan straumes, gan ainaviskā ziņā. Abau pēc rēnas ieies dziļi Kurzemes mežos, no kuriem izlauzīsies tikai pietuvojoties Ventai. Šodien palikuši 38 km. Šorīt abi jūtamies labi, un lai gan nakts atkal bijusi zem nulles, atzīmes izskatās, ka diena būs ļoti laba. Plāns ir būt 7 laivā. Esam piecēlušies laicīgi, tāpēc kārtošanās laivās norit bez steigas un satraukumiem. Transports, kas mūs galā savāks, ir sarunāts uz 3 dienām. Mēs esam izreikinājuši, ka vajadzētu paspēt. Trešā dienā var sākties. 7:10. Esam laicīgi sataisījušies. Lai vai cik dažreiz tas būtu grūti, pārliecinamies kārtējo reizi, ka ir vērts celties agri un ķert mierīgos rītus uz upes. Un kūdeli krastā. Ā, ieskrēja alā. Nē, nav alā. Aizskrēja. Jūras laiva noma. Rendas tilts. Šodien esam kaut kādus 4 km nobraukuši. Teikt, izdomāsim, kur nolikt laivas un aiziesim paskatīties īvandas. Ūdens pītums. Iebrauksim pašā īvandē iekšā. Noliksim kaut kur laivas. Lūk, tā ir īvanda. Un tad mēs atstāsim laivas un aiziesim. Esam rendā. Īvandas ūdenskritums sastāv no diviem ar 200 metru atstatumu esošiem ūdenskritumiem. Īvandas rumba ir apakšējais un lielākais no Īvandas ūdenskritumiem. Tā augstums sasniedz aptuveni 2 metrus un platums 10 metrus. Ar Edgaru nospriežam, ka pavasaris, kad pūst sniegs, būtu labs laiks, kad atbraukt paskatīties uz tiem. Lai nokļūtu uz valdātu rumbu, nāksies mērot 200 metrus pret straumi. Nesajaukt ar aptuveni 100 metrus augstāk esošo mūsuprāt mākslīgi veidot ūdenskritumu. Neesam pārliecināti, bet tā izskatījās. Upē pārējot seklā kanjonā atradīsiet valdātu rumbu. Tas ir aptuveni 1,5 metru augsts un nedaudz vairāk kā 5 metrus plats ūdenskritums. Iespējams, ka vasaras mazūdnī interesi par šiem objektiem jau krietni var pakristies. Neskatoties uz to, lieliska vieta, kur piestāt un izlocīt kājas. Piecinieks no mums. Ļoti skaista vieta. Vai labā. Noteikti, ja brauciet garām, apstājieties un apmāciet apskatīties. Esam nobraukuši kopumā 102 km. 36 beigām ir. Baigi foršs mierīgs rīts, vispār bez vēja. Saulīts vispār šodien soli, ka iesils pat līdz plus 15 grādiem. Tad jau vispār būs patīkami. Ūdens pilnīgs spoguls. Saule ritīgi muguri sildi. Ir baigais dīķis, tevies tās rendas. Man liekas, ja kāds izdomā ar plostu braukt, tas ir galva nedraudzējis. Beidzot, pēc ilgiem laikiem mums būs straumīti. Bija jau tik jau tā jau līdz kaklams, tad pilnīgi dīķi tā kā pirms Hesa. Tagad vismaz būs kaklams. Te arī nakts vats ir ierakts. Tas nozīmē, ka mēs 10 km būsim nobraukuši. Šodien tā ir ceturtdaļa. Paredzētā. Cerams, ka strauma paliks tagad labāk. Laikam tas arī pagaidām no tās straumas bija viss. Ir ļoti skaisti, bet godīgi sakot, mēs neesam pa nevienu tik piedrezot upi braukt. Kas ar jums Kurzemnieki noteikti? Nav jau, protams, tā, ka te kaudzēm,
bet visu laiku krastos kaut kādu drāzē. Egles abavas krastos izslēdz arvien staltākas un lielākas. Abos krastos tās veido kā stāvas koku sienas. Rodas sajūta, ka patiešām esam kaut kur dziļi nekurienē, un brīžiem pat, ka ne Latvijā. Nu gan abav mūs sāk lutināt. Vienas traukas cīt pēc otras. Trešās dienas apbalvojums. Lieliska ainava un laba strauma. Katra laivotāja sapnis. Abava pārvērtusies pilnībā. Priekš manis līdz šim labākais abavas posms. Pie tam vairs neviena cilvēka krastos, tikai mēs un daba. Pēc brīža arī iežu atsegumu, kas padara braucienu vēl krāsaināku. Tā ir vienkārši kapitā. Var teikt, visu laiku ir straumīgi. Var pat neaidēt. Pie Ozolupītes abavu uz brīdi pārtrauc savu skrējienu. 11 km šodien aiz muguras. Mēs vienkārši izbaudam klusumu uz abavas. Beidzot ir tas brīdis, ka vairs nedzird nekur nekādas mašīnas. Skatoties uz abavas stāvajiem krastiem un mazo gravu robiem, tajās ar Edgars priežam, ka nelimitēt laika apstākļus būtu interesanti paķemēt mazās gravas. Tā viņš šķiet, ka tur nekad neviens nav bijis, jo informācija par tām nav nekāda. Bet var jau būt, ka tur arī nekā nav. Apstāsimies nometnes vietā, izlocīsim kājas. Esam Latvijas valsts mežu ierīkotā apmetnē. Un mums esam nobraukuši mēs 19 km. Tagad ir bez 20, 11. Mums ir palikuši vēl 20 km līdz Ventai. Tas nozīmē, ka nu kaut kādas... Nu, protams, kā mēs airēsim, bet nu tās... 3 līdz 4 stundas būsim galā. Pagaidām labi. Ne, baigi skaisti šeit ir pagaidām. Nu, pagaidām tā visa daba ļoti labi. Tas klusums un miers. Laiks ir ideāls vienkārši. Labāk nevar vēlēties. Paldies mežiem par nometni. Braucam tālāk. Izdomājām, ka sadalīsimies. Edgars brauks pa turienu. Es braukšu te iekšā. Ar acu kaktiņu jau pirms iebraukšanas attekā redzēja, ka tālumā spīd klints. Tā kā klints ir mana vājība, tad arī es izlēmu tur doties, nezinot, vai tur būs izbraucams vai nē. Ja brauciet garām, noteikti šeit iebrauciet. Pirmais lielais vienlaidu klinšu atsegums. Dīvaini, bet šim klintīm nav pat sava nosaukuma. Man priekšā jau gaida, bet izskatās, ka man te būs apnesiens. Būs viņa jākāp, jā. Kaut kā izpārlējos. Tā kā pārsimts metrus uz priekši prāmnieku klints, tad arī attekā esošās klints gribētos pielikt pie šīs klinšu grupas. Nav iemesla, kāpēc lai to nedarītu. Vismaz tad tās iegūs savu nosaukumu un nav jāsamierinās ar jēdzienu bez nosaukuma klints, ko tās noteikti nav pelnījušas. Bet uz abavas tās nav vienīgās tādas. O, kādi lieli akmeņi! Luču brasils. Daudz lielu akmeņu. Mums saka priekšā, ka 17 km palikuši. Luču brasli vēl joprojām turpinās labu straumu un izskatās, ka cik vien tālu var redzēt. Tā arī ir labi tā strauma, ja tiec priekš. Svēri priekšā.
atkal pie Latvijas valsts meža nometnes vietas viens. Esam šodien nobraukuši 23,5 km. Piemineklis partizāniem. Tāda tā nometnes vieta. Baigi foršā īstenībā. Ļoti labi. Paēdīsim, bišķi ievilksim elpu un tad plēsīsim līdz galam. Vēl izmantojam pēdējo iespēju iemest aci abavas ceļvedī, ka nepalaižam garām ko svarīgu. Noķēra zivi. A ko viņa tā? Kur tu viņu atradi? Ja zālītē, maliņā gulē, ieķērusies. Ā. Esam 10 km no Abavas ietekas ventā. Saprotami, mēs tā domājam, kā 2 stundi jautājam, ka mēs būsim galā. Labajā krastā necils kokiem apaudzis smilšakmens atsegums. Esam 10 km jeb aptuveni 2 stundu braucienā no finišu. Šeit sazvanam savu transportu un norunājam aptuveni satikšanās laiku. Šīs mazās klintiņas ievada Abavas klintīm bagātāko posmu, kas turpināsies 7 km garumā. Kādas jau sākot no par kādiem 11 km pirms beigām, no pēdējie 11 km. Tie Abavas tie varenie meži tā kā sāk atkāpties no tiem krastiem, palikt tāds bišķi plikāks viss. Priekšā klintiņas labajā krastā. Mums līdz finišam ir palikuši 7 km. Zilumu ieži pirmās lielākās klints pēc ilgāku pārtraukumu. Labajā stāvkrastā smilšakmens fragmenta atsedz gan 3 km garumā. Pēc zilumu iežiem sāks Abavas straujākais posms, kas beigsies pie Sildrūvu klintīm pēc 4 km. Jautrība var sākties. Šo posmu, protams, nevar salīdzināt ar Gaujas vai Ogres straujajiem posmiem, taču salīdzinot ar pārējo Abavu, šeit ir kārtīgi izpriec. Upe plata, sekla, akmeņiem bagāti, strauji pēc vienais otrs, ļoti patīkami. Esam tikai 6 km no Abavas finiša. Kreisajā krastā Abavas augstākās klintis – Galmicu klintis. Vislabākais laiks, kad apskatīt, kad kokiem nav lapas. Tad ir iespēja redzēt klintis visā krāšņumā. Dažos avotos minēts, ka klintis ir 30 metrus augstas. Tā īsti nav taisnība. Tas varētu būt augstums no upes līmeņa līdz kraujas augšējai malai. Vertikālās sienas augstums nepārsniec 15 līdz 20 metrus, bet tas nemazina to, cik klints majestātiski slejas Abavas krastos. Sildrūvu klints. Sildrūvu klints, dažos avotos lējēju klints. Atšķirībā no Galmicu klintīm atrodas saulainajā dienvidu nogāzē. Nelielas 3 līdz 5 metru augstas baltas smilšakmens klints. Tās vidū tek avots, ja kādam vajag, var droši uzpildīties. Muižarāju krauja un klintis. Šīs arī būs pēdējās klintis uz Abavas. Tās turpinās vēl kādu laiku, dodot garu atvadu sveicienu no krāšņās Abavas. Strauma apstājas. Finiša tuvums ir jaušams, tāpēc arī nesteidzīgi slīdam garām skaistajiem krastiem. Ik pa brīdim iekšēji nožēl, ka laiks limitēts un nav iespēja izkāpt un pabūt ilgāk pie skaistajiem dabas objektiem. Bet vienmēr ir iespēja atgriezties. Nav ko skumt.
Abavas krasts sāk nolaisties. Krastos pazūd meži, skaidrs, ka vēnti ir pavisam tuvu. Ir labi pie sevis nodomāju. Iespējams, esam pirmie cilvēki, kas Abavu nobrauc no pirmā metra. Un pat ja tā nav, tas ir bijis brīnišķīgs piedzīvojums mums abiem. Lūk arī vēnti. Tas nozīmē, ka trijās dienās esam nobraukuši Abavas 135 km plus vienu pretstraumi. Forši upi. Nē, visi kārtībā. Ar Abavu visi kārtībā. Varbūt mazliet bija avantūra mēģināt no trijās dienās, bet kā redz, mums tas izdevās. Upi, ja kāds man jautā, vai upi ir bīstami, nē, viņi nav izņemot Abavas rumbu. Droši visi brauciet. Jūs patīs. Apsveicu, Edgar! Venta sasniegt. Vēl 300 metrus pret straumi un Abavas ceļojums būs galā. Nu tā, tāds ceļojums arī ir beidzies. Tas mūsu ceļojums ir beidzies. Tad gan tur normāls gabaliņš kaut kādu, nezinu, metri, 300, man liekas. Ir jāvelk, klājus un jānes mantas. Lai dusmīgais ventas nama vecs mūs neizrūna. Bet mans ieteikums ir tāds, ka vajag vienkārši no Abavas bišķiņ pabraukt pēc straumi. Un te ir jau cita zemes īpašnieks. Viņš tur vairs neko nevar izdarīt jums.